Sveiciens visiem, jau aizgājušajos Ziemassvētkos. Skatos, ka šī ir 21. saruna, bet varbūt kaut ko jaucu. Gan jau. Centos vienmēr numurēt. Kaut kādu laiku biju palaidusies, bet jau šobrīd man ir ļoti, ļoti liels prieks, kad man ir iespēja parunāt ar Katrīnu, kas ir mūsu migrēnas grupiņā. Forši. Skatās, ka mums sanāks. Šitais gan bija ātri. Jā. Labi. Ir. Ok. Labi. Skatos, kad man šitā ir 21. saruna. Es biju iesākusi šito darīt, un pēc tam es palaidos ar visu. Un cik ir gara pauze kopš pēdējās sarunas? Laiks? Jā. Man liekas, ka pusgads noteikti. Tāpēc man arī bija tā, ka es visu to biju atstājis maliņā, iespējams dēļ tā, kas mums ir ar tām visām saspringuma lietām un bailēm un visu to, un priekš kam to darīt. Bet tiem, kam vajadzēs, tas to dzird, galvenais darīt priekš sevis, un man īstenībā vienmēr, kāpēc es sāku, man ļoti bija interesanti uzzināt, kā tas ir citiem, ne tikai sievietēm, lauzt kaut kādus stereotipus. Un tad šis bija tas, kā es to sāku, pēc tam nāca biedrība un viss pārējais, bet, jā, tā kā šis ir brīvs formāts, kā es teicu, saruna līdzīgi, kāds ir varbūt mūsu iekšējā grupā. Tevi es atradu WhatsApp grupā, varbūt izstāsti, kā tu to grupu atradīsi īstenībā. Principā, jā, mans tas migrēnas stāsts ir īstenībā ļoti garš, bet par šo te konkrēto grupu atkal stāsts ir ļoti īsa. Es pat nezinu, kā es atradu, manuprāt, netīšām es viņu uzgāju Facebookā, nezinu, kas bija pa fórumā, ierakstīts saistībā ar galvas sapēm, kaut kāds raksts, palasīju, tur komentāros attiecīgi arī bija ielikts links, lai pievienotās šai grupiņai, kurai pievienojos, un patiesībā, jā, man tāda kā pirmā atbalsta grupa, kuru var teikt, kur ir ļoti vērtīga, kur var uzdot visus jautājumus, rast atbildes, rast atbalsta, kas ir pats svarīgākais, ko varbūt tādā ikdienā starp līdzcilvēkiem neatrodi. Tā grupa, man liekas, ka viņa ir 3 gadus. Jā. Skaties, mēs bijām kaut kāds 185. Jā. Un tad es arī saprotu, ka tā grupa īstenībā ir vienīgais, kas šobrīd mums ir tāds ļoti liels, jo ir vēl viena biedrības grupa, bet biedrībā ļoti daudz baidās nākt. Bet tagad tas mans izaicinājums arī tā biedrība bija diezgan kupla, un tad es mācos komunicēt, mācos vadīt komandu, mans neizdevās, un tad es šobrīd ļoti, ļoti ceru, ka no nākamā gada pa vienam cilvēkam es dabūšu atpakaļ klāt, jo man baigi svarīgi ir kāds, kas arī darbojas. Mēs visi to darām attālināti, bet vismaz reizi mēnesī tai sarunai ir jābūt. Un tad tāds diezgan liels kūtrums bija, un tad es visu pametu un domāju, labi, bet tagad man ir atgriezusies tāda nākamās gadas apņemšanās, kad es, man liekas, agrāk es filmēju šādus pieredzes apmaiņu reizi nedēļā, labi, vismaz reizi mēnesī tagad tas būtu jāizdara. Bet reti, kurš piekrīt īstenībā, jā. Jā. Bet interesanti zināt, kāpēc. Vai baidās dalīties publicitāte, dzīves stāstu emocijām? Jā, varbūt arī, vismaz cik es esmu lasījusi, ka ļoti daudz cilvēku jau nesaka, viņiem ir migrēna. Un es vienmēr sevi mierinu, šo video iespējams nenoskatīsies tieši neviens. Tā kā uztveram, ka tas ir mūsu meiteņu vienkārši WhatsApp video sazvans un kaut kas tam līdzīgs. Ir, kad es viņu konvertēju. Kad es sāku runāt, man diemžēl bija, kad es arī stāstu intervijās, man darba devējs redzēja, un uz darbu 3 gabalus pazaudēju, varbūt ne tikai dēļ migrēnas, bet tā publicitāte. Laikam bieži vien cilvēki, ja viņi zina migrēnu, tā tad slimība, tā tad tu neesi vesels un tevi kaut kādos traumjos ielien. Bet labi, droši, ja esi gatava, tad varbūt sākam ar to pastāst par sevi un kā tu iepazini šito draudziņu. Jā, kā jau minēju sākumā, mans tas migrēnas stāsts ir ļoti, ļoti garš. Viņš jau aizsākās bērnībā,
un velkas līdz pat šim brīdim. Es esmu izdzīvojis tādus, kā varētu teikt, vairākus etapus, līdz kuriem mēs arī tiksim, pastāstīšu par katru no tiem, un esmu arī joprojām kaut kādā punktā, bet vēl nenoteikti uzvaras virsotnē, bet tiecos tātad uz to. Migrēnu es iepazinu bērnībā, minēšu uzreiz, kad šķiet, ka arī migrēna man ir ģenētiski pārmantota, jo ģimenē visām sievietēm tā kā tika novērotas galvas sāpes, nediagnosticētas, bet kaut kāda veida galvas sāpes, un pirmo tā kā galvas sāpju epizodi es atceros no savas bērnības. Tas varētu būt, varbūt pirmsskolas laiks vai sākumskola, kad man sākās tā ļoti pēkšņi, ļoti spēcīgas galvas sāpes. Es atceros, ka es biju nolēmusi doties uz veikalu, bet tajā brīdī es vairāk nespēju pakustēties. Visu, ko es varēju izdarīt, es apgulos. Es jūtu pieres daļā tā kā lielu apaļu lodi, kura visu laiku nepārtraukti pulsē. Un visu, ko es darīju, es skaitīju, cik reizes viņa pulsēs un kad tas beigsies. Jo es nevarēju pat pamirkšķināt tās sajūtas, ka no savas bērnības atceros ļoti maz, bet šo epizodu atceros tā kā ļoti stipri. Bet kas ir pats interesantākais, ka tā lēkme nebija ilga, viņa pārgāja diezgan ātri. Es pat nepaspēju tā kā brīdināt vecākus, es mazliet tā kā atgulos, neatceros, vai tā bija iemikšana vai nē, bet attiecīgi viņa pati pārgāja par sevi. Un tad tālāko laiku, līdz pat vidusskolai, es kaut kā neatceros, ar lielāko varbūtību galvas sāpes tad man nebija, un tad viņas jau atkal ar jaunu jaudu atgriezās vidusskolā. Tālāk man bija mācības universitātē, 4 gadus bakalaurā, 2 gadus maģistrātā, atkal attiecīgi 6 gadus. Periodiski atkal sāpēja galva, bet līdz pagājušā gada vasarai es ar galvas sāpēm varēju sadzīvot. Man viņa tā kā bieži sāpēja, bet es lielos daudzumos lietoju visdažādākos pretsāpju medikamentus un plus mīnus to lēkmi nokupēju. Ja atkal sāka sāpēt, atkal iedzēru daudzumu, bet tas bija, tā ka tiešām bija tie medikamenti jālieto visās atļautajās normās, tā kā augstākās vienības. Un tad kaut kā pagājušajā gadā ziemā man tā kā dzīve tā kā mazliet samainījās, un tad es sapratu, ka tas nav ok, kā es tā kā dzīvoju, kad man tā galva tik bieži sāp, ka es tik bieži lietoju medikamentus, ka nē, kad varbūt arī var savādāk, varbūt tiešām man ir vērts izmeklēties. Jāpiebilst, ka šajā laikā, protams, es arī apmeklēju vairākus neirologus, bet tie bija neirologi, ne neirologs, algologs, kurš specializējās galvas sāpju ārstēšanā. Un tā terapija uzlikta nekāda nebija. Attiecīgi man konstatēja tensiju tipu, kas ir saspringuma un galvas sāpes, ieteica ārstniecisko vingrošanu, ikdienā tad menedžēt savas aktivitātes un tā tālāk. Tas, protams, nedeva nekādu rezultātu. Un tā tas viss turpinājās ar galvas sāpēm līdz šī gada vasarai, kad atkal bija kārtējā garā migrēna, kad vienkārši modos no rīta un sāpēja galva. Sāp pirmdien, sāp otrdien, sāp trešdien, tad jau sapratu, ka kaut kas nav kārtībā, ka man ir jāmeklē palīdzība. Un tad gan es vērsos pie savā ārstējošā ārsta, pie neirologa algologa, kas ir specializējies galvas sāpju ārstēšanā, un tad izstāstot visu savu to stāstu, tur doktorē uzreiz neradās šaubas, uzreiz mēs uzsākām tad pirmo terapiju, kas bija ar ļoti labiem rezultātiem. Tā kā tā bāzes terapija medikamenti, kurus lieto katru dienu, nes tā kā labs rezultāts, bet prieki nebija ilgi, acīm redzot, organisms tā kā pierada, aklimatizējās un atkal sākās riņķa dancis. Tagad es joprojām turpinu ārstēšanos pie sava ārstējošā ārsta. Mēs tā kā esam atkal nākamās terapijas maiņā, tad jau skatīsimies, kādi ir rezultāti, bet ko es esmu sapratusi pēdējā gada laikā. Protams, tās galvas sāpes ir, viņas būs, es tā kā to neuztveru, tā, protams, ir slimība, tā ir atsevišķa diagnoze, bet es to neuzskatu kā saslimšanu, jo es ar viņu jau dzīvoju visu savu mūžu. Tas ir kaut kāds, tas, kas man iet līdzi un kas man māca, kaut ko man dzīvē iemāca un kaut kam liek tā kā man pārkāpt pāri un paskatīties, kad, hei, tu vari dzīvot savādāk, tu varbūt kaut ko nedari, kā vajag. Protams, tā ir tā kā diagnoze un tā varbūt arī vienkārši ģenētiski pārmantot, nevajag arī meklēt tā kā zemūdeņas akmeņus, bet tai pašā laikā ir arī kaut kādi visādi ārējie faktori, kas to var provocēt, un tagad es sāku tā kā vairāk arī pievērsties sev, jo līdz šim es dzīvoju tā kā
tādā lielā kamolā visu laiku. Man bija kaut ko man vajadzēja, man bija kaut kas jādara, tādā skrējiena paķert to. Es vispār tā kā nespēju atpūsties. Man visu laiku vajadzēja kaut ko vēl vairāk. Manās domās tikai mutuļoja, kas ir jāizdara, ko es vēl varu sasniegt, ko es vēl gribu, un es tikai gribu daru, bet tā migrēna man nolika pie vietas, bišķiņ stop, apstājies, ielpo, kad lietas jau notiek tāpat, ja arī tās dara mierīgi, nekas jau neapstājas. Ar to es vienmēr tā kā tieši šodien domāju, ka to var salīdzināt tā, ka, piemēram, ir tādi traki braucēji, kas brauc, pīpina, apdzen mašīnas, un galu galā viņi beigās apstājās turpat nākamajā krustojumā pie tās sarkanās lampas. Un tas varētu būt stāsts par mani, kad es visu ķeru un grābju, bet arī, kad es to daru mierīgi, es redzu, hei, tev arī izdodās, kad viss ir kārtībā, vienkārši mācies ielpot, izelpot, tev nevajag visu kontrolēt. Ir arī lietas, kas tā kā, nav kontrolējamas, ir kaut kas bišķiņi jāpalaiž, ir jāspēj tā kā rast harmoniju sevī. To es tā kā esmu sapratusi pēdējā laikā, bet, laikam visiem tiem posmiem ir jāiziet cauri, un arī bija mans jaunības maksimālisms, kur es visu darīju, bija ļoti entuziastis. Tagad tas nav noplacīts, bet tagad tas ir tā kā citā plaknē. Es to sevi redzu, savu dzīvi, un arī nav jau tā, ka mums ir arī ģimene, man ir apkārt cilvēki, un arī tie apkārt cilvēki ļoti no manis ietekmējās. Un tāpēc ir svarīgi, kāda esmu es, kā redzu pasaulē, kā lietas daru, un to es arī varu dot citiem, un tā mēs savā starpā iedarbojamies. Jā, un tagad es mācos dzīvot mierīgi, mācos dzīvot piezemēti, mācos ielpot, bet tai pašā brīdī tā nav noteikti gulēšana, tā ir aktīva būšana sabiedrībā, darbošanās. Un visam tam paralēli, protams, arī ir arī tās galvas sāpes. Ir dienas, kad grūti ir izkāpt no gultas. Man arī nav tādas opcijas lielas, jo man ir 3 mazi bērni mājās, līdz ar to man tāds baigās gulstīšanās un vārstīšanās nav iespēja, bet kaut kādās dienās tad es sev ļauju vairāk pavārtīties pa gultu un saprast, ka arī to es esmu pelnījusi. Minēju par tavu pēdējo gadu, tad sanāk tāda ārstēšanās un tās intensīvās galvas sāpes, kā pēdējais gads tiešiem. Nē, tā noteikti nav. Galvas sāpes ir tā kā bijušas visu laiku, bet agrāk es viņam tā kā nepievērstu tik lielu vērību, man netraucēja. Kā jūs teicat, man varēja sāpēt, varēja iedzert citramonu, bišķi nokopē, atkal bišķi sākapēt galvu, varēja iedzert nākamo medikamentu. Tā es arī dzīvoju. Bet tagad man vairāk ir rūpes par savu veselību, saprotu, ka tas tā kā nav risinājums, ka tie medikamenti nemaz tik labi nepalīdz, ka tas man neko nelīdz, kad es nokopēju to lēkmi uz dažām stundām, ka viņi atgriežas, ka man ir jāmeklē kaut kāds cēlonis. Tagad mēs esam procesā, principā, kopš vasaras, kad uzsāk ārstēšanās, arī esmu uzsākusi galvas sāpju dienas grāmatu, kur pierakstu visas lēkmes un sajūtas, un lēnām virzamies uz to, lai saprastu, kas ir tie triggeri, kas vairāk varbūt man traucē, un ko es varu darīt savādāk, lai justos labāk. Un ir kaut kādi preventīvie pasākumi, ko es tā kā diezgan pie kā es pieturos savā ikdienā, ko es esmu tā kā sapratusi, kas ir tas, kas man ir jādara, lai galva nesāpētu. Varbūt tu vari dažus nosaukt, kas tev izraisa un kas tev palīdz? Jā, pirmkārt noteikti tā ir kustība. Pilnīgi noteikti man palīdz fiziskās aktivitātes. Es zinu, ka citiem galvasāpju pacientiem ir tā, ka viņiem, piemēram, nepatīk spēka treniņa vai ilgstoša piepūle. Jā, arī man tā bija, bet tas man bija tikai uz to brīdi, kad es neko nedarīju. Tad es tā kā sapūlējos, un man tas rezultējās, galvasāpēs. Bet tagad ir tā, ka es jau to slodzi esmu tā kā uzkāpinājusi un spēju tolerēt, un man ļoti patīk gan spēka treniņi, gan funkcionālie treniņi, gan kardio slodzi, un es arī to labi panesu. Principā, ja katru dienu varētu aiziet stundu dienā, man būtu laiks izkustēties, es justos vienkārši laimīgi. Tas, protams, nesaka to, ka galvasāpes nebūs, viņas būs, bet iespējams, ka mazāk. Tas ir viens. Otrs, esmu novērojis to, ka šokolādes lietošana man tā kā var veicināt galvas sāpes. Tas būtu tā kā. Nezinu, kas ir ar kafiju, jo es kafiju tā kā lietoju, un to gan es neesmu mēģinājusi atmest, jo tas varbūt vienīgais no maniem tā kā kaut kādiem priekiem, kas man tiešām kaut ko grūti būtu izmainīt tā kā ieradumiem ikdienā. Es nezinu, kā tas ietekmē, jo daudz arī saka, ka kofeīns var izraisīt
Bet, nu jā, bet šo tā kā es vēl neesmu izpētījis līdz galam. Tad izskatās ar lielāko varbūtību. Es vienmēr tā ļoti piesardzīgi runāju par to, kas man palīdz. Jo, nu labi, tā ir kaut kāda maiticība, vienmēr tu baidies pateikt, ka tev tas un tas ir kas, un tad uzreiz bāmš, nākamajā dienā atkal sāp galva, un, protams, kad mūsu lielākais biets ir galvas sāpes, tāpēc mēs tā baigi nepriecājamies, labāk neko par daudz neteikt. Bet izskatās, ka es esmu uzsākusi arī šobrīd lietot tā regulāri magniju kārtību kursu 400 mg dienā, un izskatās, ka iespējams, varbūt tā ir kombinācija ar visu, kā es tagad esmu mainījusi, bet izskatās, ka tas man arī ir palīdzējis. Protams, kaut kādu vides maiņa, ja neguļu savā istabā uz savas pilvena, tur tā kā diezgan uzreiz ir skaidrs. Ja ir izjauks kaut kāds dienas ritms, vēlas gulētiešanas, vēlas ēšanas, tas uzreiz ir skaidrs. Tiklīdz kā ir kaut kāda izlaista ēdiena reize, arī ir skaidrs, ka sāksies kā vismaz kaut kas kņudēt, un tad jau jāskatās, kā attīstīsies. Un, protams, pēc lieliem sastraukumiem, arī pozitīviem, kur tu esi tā kā tonusā saspringts. Tad pēc tam, kad tev atlaiž, tev skaidrs, tev arī sāpēs galva. Tās ir tādas, ko es iedomājos, tās lietas, kas palīdz un kas veicina. Tā kā tu minēji par tā fiziskajām aktivitātēm, pirmais, ko es uzreiz dzirdu, pārstrāja iedala divos tipos, tik es zinu, ja tev palīdz, tātad ir nepieciešams paplašināt asinsvadus. Tad droši var iet pirtīs, kontras dušas, karstās dušas, man liekas, tas viss tev ļoti derēs. Man ir sūtīts tagad arī, kur uzvāra karstu ūdeni, noteikti atšķaid nedaudz ar augstu un liek pēdas šādā ūdenī. Ir, kam palīdz. Tā kā tev izklausās pēc šī varianta, ka tev ļoti palīdzēs viss tas, kur tu sevi tā kā pacēl, tonusā, kur tev asins ir ļoti uzlabota. Par uzturu bagātinātājiem 400 mg, tagad raksta kaut kur 600. Skatos, kad arī ir dažādos veidos, jo man ir, teiksim, kapsulā, kas laikam arī ņem pulverīšus tam līdzīgi, kas labāk uzsūtās. Noteikti, kā kurš ražotājs, nezinu, koenzīms Q10 ļoti labs. Tagad tie uzturbagātinātāji veidi arī ir vairāk, kurus var, ir tāda ziedpīpenīte, kas man palīdz, ka viņi ir lietojumi. Es viņu arī tieši tagad uzsāku, un tieši man ārstējušā ārsti jautāja, kāds tā kā ir tas efekts. Un es teicu, ka nevaru vēl atbildēt, bet man liekas, ka tas arī ir tas, kas man tā kā bišķi tomēr stabilizē. Man ar biedrību piedāvāja, un es vasarā sāku. Vasarā gan man ir vairāk citi faktori, alerģijas un cits, kas izraisa, bet tur es pēc pirmā iepakojuma uzreiz jūtu. Tur bija rekomendēts dzert 1 tableti, es dzēru 2, un man ar 2 ļoti palīdzēja, un pēc tā pirmās iepakojuma, kurš sanāk mēnešu 30 gabals, man ļoti palīdzēja. Un tad tas kurs bija laikam 3 mēnešu, 3 iepakojumi. Nu, tas man tā kā, to es biju lasījusi, to es tā kā uzķēru. Terapijas arī ļoti daudz, vienīgi tu minēji par zālēm, sanāk ikdienā, kuru no metodēm jūs tagad izmēģinājāt, vai tie ir antidepresanti vai antiepileptiķi, ko jūs šobrīd tikai ikdienā izlēmāt? Tas bija amitriptilīns, tas ir antidepresants, bet ļoti niecīgā devā. Tie ir 10 mg, ko mēs sākām, uz to tā kā labi norēģēja ķermenis, pēc tam es jau teicu, kad atkal viss atgriezās, pēc tam es pati tā kā palielināju uz 20 mg, kas patiesībā arī ir ļoti maza deva, bet tomēr šķiet, ka tā efektivitāte varētu būt labāka. Tos arī pārnāja ar ārstējošo ārstu, un tur tāda negatīva blakne, kad man no viņa ļoti augsts svars. Līdz ar to, tāpēc es pati gribēju pārtraukt šo medikamentu, un ārsti arī piekrita uz to, ka mēs mainīsimies. Un tagad es vēl neesmu uzsākusi, bet tā kā plānots ir sākt venlaksoru, mēģināt arī mazās devās, un tad jau skatīties, kā uz to reaģēs organisms. Man ir viens sapnis, un es visu laiku arī tāds seminārs, kurš 2 gadu laikā esmu apkopojis terapijas, un man arī ļoti šī grupa palīdz, jo es redzu, kad iesaka speciālistus terapiju un kāds ir līdzējs. Un es, kad izdzirdu tos medikamentu nosaukums, jo mans stāsts bija tāds, kad es vairāk kā 2 gadus vienkārši galds sastāvēja no zālēm. Ne tikai no algologa vai neirologa, no psihiatra zālēm un uzturbagātinātājiem, tur viss komplekss bija. Un tad es laikam vienā mirklī sapratu, kad ļoti daudz to piemina, ka mēs lietojam kaut ko,
mēs sākumā jutīsim, kad ir labāk. Jā. Pēc laika ķermenis ir tik nenormāli gudrs, kad viņš vairs nepieņems to devu, viņš prasīs vairāk, biežāk, citu vielu. Un tad, kad es apmēram jau arī apzinos un pat arī mainīju neirologus un skatījos, kādas ir viņa metodas, es vienkārši jau redzu to ķēdīti, ar ko sāku un kādu te nāk medikamenti, ko piedāvā. Jā, jo ir jau vadlīnijas, kas arī nosaka to, ar ko mēs sākam, ar to mēs arī turpinām. Nekas arī Latvijā jauns nav izmēģināts un nav arī pieejams, un tas, kas ir, to arī pārsvarā piedāvā. Bet laikam... Bet ķēdes posmam tu esi tikusi? Es esmu posmā, kad es gadu nelietoju pilnībā nekādas zāles. Es biju izgājuši cauri antiekviliptikiem, hormoniem, antidepresantiem, tranquilizatoriem, pilnīgi visam. Un nekas tā nepalīdzēja? Sākumā palīdz, mēnesi 2, pēc tam vairs nē. Un šobrīd cik migrēnas mēnesī? Šobrīd tās ir 6, varbūt 10, teiksim, skatoties, bet es atkal zinu, kas man ietekmē. Man ietekmēja, teiksim, stress, kaut kāda vides maiņa, tagad, teiksim, ir savs tāds mitrais gaiss, kad nav ne ziema, ne rudens, tu nevar saprast. Mēnesis pāris, lai cik tas smieklīgi nebūtu. Bija stiprais vējš, tad es arī grupā jau lasu, kad jā, ietekmēja vējš, piemēram. Tās lietas, man noteikti, jā, kā tu minēji, saspringums veidojas no stresa, un tad man arī bija tas, kad sākās akupunktūra, ārstnieciskā vingrošana, masāžas, homeopātija, meditācijas, pilates, man tas saraksts ir nenormāli garš, un tad es arī par katru nedaudz izstāstu, kas un kā. Pēdējais, kam es tā kā visu laiku visās intervijās teicu, kad injekcijas nodrošinam, kad pacientiem viņas ir. Šobrīd es nezinu, vai tu zini, bet tās 3 injekcijas valstī migrēnas pacientiem ir pieejams, kam ir kroniski migrēni. Veids pirmo injekciju un palika sliktāk. Jā. Un tad arī es tā tik ļoti negribēju un likās, labi, ko tā kā vēl. Un kā no tiem 3 ražotājiem arī interesanti, kāpēc tieši neirologi izvēlējās šo medikamentu, jo es tikai lasīju, ka citām injekcijām bija labāks tas rezultāts. Bet arī tāda, kā man nedaudz... Nākamo devu jūs nemēģināja vairs, ja? Nākamo devu? Nē, ir tā, jā, ka mēs runājam, ja tā pirmā ir pasliktinājusi, kad ir 20 lēkmes un vairāk mēnesī, kad nē, kad viņi nemaz nedrīkst rakstīt nākamo, ne citu ražotāju. Tas ir tā diezgan strikti. Un tas koncilijas ir variants, kur satiekās 3 līdz 5 neirologi un kopā apspriest to visu. Bet šobrīd, teiksim, kaut kādas magnēta, tādas procedūras, kuras varētu izmēģināt. Es vairāk skatos uz terapijām, kas ir. Savu brīdi tā bija noteikti, un tā arī ir kaut kāda ticība, tā ir vides maiņa, izslēgt kaut kādus, nezinu, cilvēkus, paziņas, to draugu loku nomainīt. Ja viņš vispār ir vajadzīgs, teikšu godīgi, jo varbūt ir kādam laiks nepieciešams sev un šī svētku būžma. Es saprotu, ka visiem uzdinos ir migrēnu un kā tik visu paspēt galdi, sievietēm un vispārējais. Noteikti darba maiņa, tā kā tas ir tāds visu laiku nemitīgs darbs, skatīties, kas sevi ietekmē, jā. Labi, un kādu šobrīd medikamentus lieto? Vai kupēt? Pilnīgi kādu. Jā. Es gadu nelietoju, man no tām 20 lēkmēm ir palikušas 6. Jā. Tā es... Bet tad galvas sākās arī tad nelieto medikamentus atsāpināšanai? Atsāpināšanai, ja man ir virs 8 ballēm, jā. Bet tā kā esmu izdzīvojis to posmu, kad ir 4, tas ir ikdiena, ir ok. 6, kad džingst galva, var vēl pastaigāt, ir ok, ja man nekur tā kā nav jāiet, un es esmu pa mājām. Jo man bija periods, ka man sāpēja, un es vienkārši pazudu gultā, neko nedarīju, viss man ir slikti, neko negribu, vēmju, nēdu un tam līdzīgi. Pēc tam dzīve piespieda man iet,
Man ir suns 3 gadus, un es sapratu, ka viņš mani ļoti biežās situācijās izsit no līdzsvaru. Es pamostos, es zinu, ka man tagad ir slikti, man ir migrēna. Ja es iedzeru vai neiedzeru, es biežāk laikam esmu tā, kas tā kā skatās, būs vai nebūs. Ir bieži dienas, kad arī pāriet. Bet nostrādā tas, ko es to vakar teicu, ka tu minēji, ka varbūt būs. Tad tā galva jau tā kā, varbūt būs. Paskatāmies, gaidam, un savā veidā mēs mazliet ieciklējamies. Mēs sākam tā kā koncentrēties, būs tagad. Jā, sāks atkal tas neapzinātais saspringums rodās. Un tur ir baigi jāiztic sevi. Es vienkārši izēju ārā suni stundu. Es speciāli ceļos mazgāju grīdu, lai man arī ir džingstoņi tur uz tām 4-6 ballēm, bet vienkārši piespies sevi. Jo es nezinu, kā ir ar tevi, ar to darba grafiku, bet nebija izvēle. Bija vienkārši jāceļās un jāiet. Un tas laikam arī norūdīja to, kad, kā pareizi tu teici, atmest to visu perfektumu, ideālo, ātro, viss notiks tā, kā tam ir jānotiek. Tu satiksi kaut kādu to partneri, kaut kādu uzdevumu, iespēju, projektu, tu tāpat, tā kā tev tas būs lēms, tu tāpat to visu izdarīsi. Man laikam bija atkal tas, ka tas noslīdēja depresijas variantā, un tāpēc man varbūt arī tas tā kā viss kļuva daudz lēnāk. Man nav kur skriet, viss notiek tā, kā notiek viss. Skaidrs, bet es vēl tev gribēju jautāt, ko neirologi tā kā komentē uz to, ka tu tā kā galvasāpes nekopē ar medikamentiem, jo neirologu, man liekas, sauklis ir vislabākais tā kā pret galvas sāpēm līdzeklis ir tablete kabatā. Tad kā tu vari komentēt šo? Es esmu tāda, kas ļoti pauž un tieši runā. Un sākumā tērēju 250 eiro, 500 eiro medikamentos, braucu pie neirologiem, gaidīju pusgadu valsts stindu, nemaksāja valsts, tās pamata maksas vizītēm. Un, kad sākās biedrības gaitas, biedrība ļoti daudz uzrunā farmācijas firmas. Un arī, lai mēs varbūt kaut kādus ziedojumus vai sadarbības dabūtu, es biju sev sākumā pret reklamēt kaut ko. Un tad, kad es jūtu, ka tas ir ļoti, ļoti dziļš bizness, tad, kad es jūtu, kādas man ir blaknes no katrām zālēm, kad man ģimenes ārsts pateica, Karina, stop, tev tagad jau ir par daudz. Bija kaut kāds posms, kad pazaudējot darbu, es arī sapratu, ka es finansiāli nevaru vairs nopirkt visu to čupu. Un es izdarīju diezgan nepareizi, nevienam neko nesakot, nekontrolējot, vienkārši nogriezu un izmetu ārā, vienkārši uz zāles vienā dienā ārā. Un es sāku pievērsties tam, kad es lasu, es pētu, skatos terapijas, uzturbagātinātājs, kaut gan par uzturbagātinātājiem. Ar tagad tā informācija ir tāda, ka viņa nav dabīga, viņa mākslīgi veidot. Bet es vienmēr saku, ka nav pareizi, ka mēs kā pacienti meklējam burvju tabletīti. Viņas nebūs. Un līdzīgi kā tagad ar injekcijām un arī parastajām zālēm, vai kā visi domā, mani tagad ārstē tās zāles. Es viņas tagad dzeru, man izārstēs migrēnu. Nebūs tā. Ja mēs paskatīsimies, kad mēs... var nostrādāt. Jā. Bet, ja tev liekas, kad es tagad sāku ar kafiju, brokastīm un šo te, piemēram, antidepresantu, viss būs baigi labi. Saprotu, ka antidepresantam arī tik ir kurs 3 mēnešu pusgadu, es saprotu. Un mainot, tas kurs bija diezgan garš, laikam vairāk kā 2 gadus. Un es vienkārši sapratu, ka ķermenis uzķers kuru jaunu vielu. Tāpat arī ar mūsu šiem triptāniem. Ir viens triptāns, kas mums sākumā palīdz, pēc tam es grupā lasu, ka meitenes pāriet uz otru, jo pirmais jau vairs nepalīdz. Protams, otrs bija tas, ka Lietuvā viņi ir lētāki. Man tagad atsūtīja no Ēģiptes sieviete, kas bija atsūtījusi, viņa arī grupā bija ielikusi no Īrijas, kas paņem kaut kādu tritonus. Nezinu, man bija pirmā lēkme, ķermenis atkal tā kā laikam vēl nesaprot. Bet es gribu apmānīt to savu nervu sistēmu, tās savas domas.
kad ne tās tabletītes man ir līdzi, īpaši man kaut kur, teiksim, neesmu no Rīgas, es zinu, ka man ir jābrauc uz Rīgu un man sāksies migrēna. Es nezinu, kāpēc, bet tā ir. Un ir kaut kādas lietas, ka man Rīgā ir jābūt, un man tās vēlas ir līdzi. Bet, ja ir ļoti slikti, es viņus izdaru, bet laikam ir tā, ka es aizbraucu, izdaru visu. Ja man naktī pirms gulētiešanas ir slikti, tad es izdaru, lai es varētu aiziet. Bet es laikam esmu tas mocītājs, kad es pacīnos. Jo, teiksim, kaut kādas ārstnieciskās masāžas, es arī biju uz kaut kādām 3 veidu masāžām. Tieši ārstnieciskām, bet baigi mainījās tehnika katram cilvēkam. Viens to darīja ar masāžu bumbiņu, vienam bija mehāniskā pistola ļoti stipra, trešais to dara ļoti stipri, piemēram, vīrietis ar rokām. Nenormāli stipri, tā, ka tev nāk raudiens un astars no tām sāpēm, kā tev to muskuli vienkārši šeit, gan galvā, plecos, kaklā, viss tur vienkārši spaidi. Man pa lielam, es esmu arī gājusi tā kā uz masāžu kursu, bet man pa lielam gan arī vai jebkura masāžu izsauc tā kā galvas sāpes. Man jābūt ļoti tādai vieglai, tikai ar glaudīšanu, lai drīzāk tos muskuļus nomierinātu, un pēc tādas es varu justies labi. Līdz kaut ko vairāk tur mobilizē, stiepja, tad attiecīgi uzreiz jau ir skaidrs, ka pēc tā nebūs tā labākā pašsajūta. Tā kā to es arī esmu izpūs, bet tāda pavisam viegla tāda, Tās atslābinošās, tieši, lai nomierinātu. Bet ļoti reti jau, kur tāds taisa, bet to jau arī var teikt speciālistam un minēt, ja viņš ir profesionāls, ja viņam jāsaprota. Bet tu minēji, ka tev ir saspringuma sāpes, pareizi? Man ļoti interesanti ir tā, ka man ir tagad tā kā uzlikta migrēnas diagnoze, bet tai pašā laikā arī tā kā saspringuma tensija tipa galvas sāpes. Bet šīs galvas sāpes es tā kā pati nevaru atšķirt, jo viņām ir ļoti līdzīgas izpausmes. Es viņus atšķiru pēc tā tikai, vai man palīdz parastais pretsāpju medikaments, vai vajag triptānu. Jo, ja man palīdz parastais un viņas neatgriežās un tā kā pavisam pazūd, tad tās acīm redzot ir bijuši saspringumi tika pa galvas sāpes. Bet tās sajūtas ir ļoti līdzīgas, jo man nav tāda klasiska migrēna, kad vienpusēja, pulsējoša sāpes un tā tālāk. Man bieži sāpa tā kā abās galvas pusēs, man bieži varbūt nepulsējoša, jau tādas izteikts migrēnas simptomātika man jau ir tādā galējā stadijā, tur kā tu saka 8-10 balss, tur ir viss tā klasiski, bet līdz tam viņš iet tā, baigi rokā ar tādām, tādām tipiskajām sūdzībām, kā ir pie saspringuma galvas sāpēm. Tāds kaut kāda viegla īdēšana, kas jau pārāk spēcīgā, kas mainās tā lokalizācija migrēna un tā tālāk. Es vienkārši domāju par saspringumu, jo, tā kā variants, kā mazināt saspringumu, teiksim, plecos, kaklā un muskuļos, ir tiešām brutāla, vai tās ir bankas, ja tu zini, kas ir ar gaisu, vai šitās stiprās masāžas. Man arī tieši nepalīdzēja, tā kā, tas, kad masē, jo, tā kā sanāk, ka tev atkal to asinsriti uzlabo. Bet uz šitām es parakstījos, un man tiešām ir tā, ka laikam es esmu sadomazohista, laikam tā sauc, kad es tagad gaidu to nākamo gadu, kad es varētu bez maksas izņemt tās ārstnieciskās masāžas, man nenormāli gribās. Tas nenormāls tā, bet tu tā kā pēc tām 10 reizēm tev liekas, ka tev brīvāk paliek, ka nav tas saspringums, ka nav tas cietums vairāk. Sākums vienmēr ir tā, kad sāp. Tā kā, bet tas ķermenis jau, viņš jau arī savā veidā pretojās, jo cilvēks mehāniski tev to muskuli šķaid ārā. Tev noteikti, ka var sāpēt. Bet paskaties, ja tu, teiksim, aizēji 10 reizes uz tādu stingru, ka varbūt tomēr kaut kas paliek labāk. Ūdens vēl ļoti, visas ūdens aerobikas. Jaunķemeros ļoti labas šīs programmas, bet saprotu, tagad ir pēc Ukrainas tikai maksas. Kad es biju sākumā uz Vaiva rehabilitāciju, tur viss bija kopā. Tur bija rehabilitācija, fizioterapija, nūjošana un visas tās ūdens un maskas un visādas sievišķīgās procedūras. Man atkal pa baseinu ir tā, ka man atkal baseins nepatīk, jo arī peldot man tieši saspringst augšdaļa, un tad es tieši jūtos nevis tā kā relaksējusies ūdenī kā daudzi, bet tieši pretēji man atkal tas saspringums palielinās. Bet, ik pa laikam es varu aiziet, bet tā vairāk, kad man ir jāpāk kaut kā uz muguras, ne tā kā klasiski.
jo acīm redzot, ka ir kaut kāds izmaiņas mugurkaulā un attiecīgi muskuļu grupas, kas jau tā ir saspringts, vēl vairāk saspringst, un jā, un tad finālā nevis tas, tā kā viņas mazināja saspringumu, bet vēl vairāk tonizējas. Tā kā es arī esmu pamanījusi. Jā, Jo, ja man ir tā mums īstenībā sanāk, ka mēs kaut tos plecus un galvu turam ārā. Tieši iedomājies, ka vai nu uz muguras, vai nu tā ir ūdens aerobika, kur mēs nepēdam, bet mēs vienkārši. Jā. Šobrīd, cik tā mēnesī ir tās slēgums? Nu, ir tā, ka man ir apmēram kādas 6 reizes. Man pašai tas liekas tīri ok, es varu ar to sadzīvot, bet ārstējušam ārstam liekas, tas tomēr diezgan daudz, ka vajadzētu kaut ko darīt un tā kā meklēt terapiju, kas varētu palīdzēt. Bet, jā, bet ar šīm reizēm es tā kā daudz maz varu sadzīvot, ja viņas vēl labi tā kā kupējas ar medikamentiem, tad jau pavisam tā kā labi. Jo ir bijuši arī tādas garās migrēnas, kad vairākas dienas pēc kārtas sāp galvu, un tad, protams, tas nav galīgi jauki. Tā kā vienkārši izturēt to vienu dienu, tu zini, ka ja zini, ka nākamā dienā būs kaut kur cerības stariņš, tad jau ir tā, bet atkal nākamajā rītā mūsties un atkal ar tām pašām savietām ir tas bē. Jo, nu, ja kā es saku, dzīvi jau nekur nepazūd, ir visi pienākumi, kas ir jādara, un neviens jau tos nav atcēlis. Kā tev tieši ir tajā slēgums laikā? Kā tev tā diena paiet? Ko tu dari, kad tu jūti, ka būtu? Jā, nu, principā ir tā, ka es tāpat kā tu gaidu un skatos cerībā, ka sāpes tā kā nesāksies. Un principā ir tā, ka dažkārt man izdodas panākt to, kad viņas nemaz nesākās, bet dažkārt ir tas, ka, protams, kad viņas lēnām tas kamolīts ritinās un jau līdz tam punktam, kad skaidrs, ka es to pati nevarēšu tā kā viena pati izturēt, kad man vajag kaut kādu papildus palīdzību no medikamentu puses. Bet man ir tas, ka man viņa ļoti īstenībā lēni attīstās. Nav tā, ka man stundas laikā var, nezinu, no 0 līdz 10 balēm. Es sāku, ka man sāk īdēt, un tās ir kaut kādas 4-6 stundas. Tad, kad kultivējās jau tajā, kur man ir grūti izturēt, tad gan, nu, tā kā ilgā laika periodā man viņas attīstās, bet, kad sāk sāpēt jau ar tādu riktīgu intensitāti, kad es domāju, nu, pats, kāpēc es tomēr neiedzeru to zāli tā kā ātrāk. Bet šīs dienas migrēnas, tās vēl ir diezgan labi panesamas. Traki ir, ja tu esi aizmidzis un naktī galva sāk sāpēt. Un tad gan ir ļoti traki, man ik pa laikam tā gadās, ka tu jau esi, ka tu tā kā murgojas pa nakti, jau ar tām galvas sāpēm, tā kā ne īsti pamodies, ne gulēs, un tu jau pamosties, un tad gan jau ir uzreiz jau viss, jau bez mazliet, nezinu, 8 bāles, un tad gan tie medikamenti nepalīdz, jo lēkme jau ir kārtīgi sākusies. Un tad ir, jā, tas, ka tiešām no gultas ārā nelien un vienkārši skaiti stundas un minūtes un ceri, kad atlaidīs. Jā, tās ir tās pašas neforšākās tās migrēnas. Ir grūti tajā mirklī, tu noteikti zini piecelties un vispār steigāt pa māju, jo tev katrs tas solis uz to galvas sāp uzreiz. Bet laikam ir tas, ka tā kā tu teici, ir bērni kaut kas savā veidā mēģina izsist no tā, ka neguli gultā, jo man liekas, tad, kad es gulēju un tad, kad es skaitīju tās dienas un man likās, tagad jau ir vakars visu dienas un nogulēs, un tā kā es tevi savā veidā uzskrūvē no tā, ka tās sāpes nav pārgājušas. Kā tev ir bijis ar, nezinu, darba kolēģiem, sabiedrību, teiksim, visi zina par šo te migrēnu, kāda ir viņa tā attieksme šobrīd? Nu, zini kā, līdz šim bija tā, ka es pati baigi neciklējos uz tām galvas sāpēm, līdz ar to tad pārējie arī neciklējās. Bet tagad pēdējā laikā, kad es esmu aktīvi tā kā uzsākusi ārstēšanu, protams, kad arī visur, kur arī runāju, tie komentāri no pārējiem, tad attiecīgi man ir daudz jutīgāki nekā kā agrāk. Protams, ir jocīgi dzirdēt, kad līdzcilvēki var teikt, atkal tev tā galva sāp. Nu, cik tev tā galva var sāpēt? Un tad it kā pēc pasūtījuma, un es pasūtītu savas galvas sāpes, un tad cenšos kaut kādā veidā, sev nodarīt pāri. Es jau, protams, ka gribētu, lai man viņi nesāptas arī traucē mani tā kā dzīves kvalitāte, bet dažreiz nevarētu teikt, ka es to ņemu pie sirds, bet man ir tā kā dīvaini dzirdēt, ka tā kā uz to, kad man sāp galva atbild, cik tev viņi var sāpēt? Atkal tev sāpēs. Tev ir kāda diena, ka tev vispār viņi nesāp. Tā,
nu jā, tā kā citreiz dažkārt es domāju, nu, ka labāk varbūt neko neteikt savā kūniņā, tur mocīties. Mani mājinieki zina, viņi jau tā kā zina apmēram, ko var sagaidīt, ko nevar sagaidīt, ir samierinājušies. Bet, nu jā, jāizbēs kaut kur ciemos un katru reizi tev sāp galva. Tad jā, tad cits cilvēki, kad sevišķi, kur nav informēti par šo te migrēnu. Un bieži vien man liekas, ka ap migrēnu ir ļoti daudz mīti. Tieši ap vārdu migrēna, nevis galvas sāpes, nevis saspringuma galvas, bet tieši migrēna. Man liekas, ka cilvēki domā, es nezinu, kas tas par būbuli, kaut kāda izdomāta mistiska slimība, kad nezinu, jau tagad galvas sāp, jau tagad jāguļ, bet, nu, cilvēks, kuram nekad nav tik stiprs sāpēs galva, viņš vēl nezina, kā tas ir, un tā kā varbūt var saprast. Tāpēc ļoti labi, kad esi tu, kad ir biedrība, kas par to runā, kas aktualizē šos te jautājumus, kas mazina šos te mītus sabiedrībā, un tad arī pats sabiedrība kļūst izglītotāka, labāk tolerē šos cilvēkus ar galvas sāpēm un tā tālāk. Kas attiecās uz darbu, tad laikam, nu, kādā ziņā, nu, darbs tā kā vienmēr es esmu tā kā darījusi, varbūt ir bijuši kaut kādas 2 reizes, kad tiešām ir bijis tā, kad nevaru pastrādāt, bet tas ir bijis grūtniecībās, kad arī es nevarēju iedzert attiecīgos medikamentus, kad tā kā, nu, nevarēju veikt savus tiešos darba pienākumus, un kad biju spiests tā kā doties mājās, bet visā citādi, laikam es esmu diezgan atbildīga par to, ko es daru. Vienalga, kā es jutīšos, es tā kā, nu, izdarīšu savus darba pienākumus, un, vai nezinu, vai tur man būs 6 vai 8 balss, droši vien strādāšu, un tad atnākšu mājās, un tad iekritīšu gultā. Tā kā, laikam, teikt, ka darbs nav cietis, bet, protams, es kā cilvēks esmu cietis, jo, protams, es jau salaužu tevi gan psiholoģiski, gan fiziski, un, nu jā, nu, katra jau tā galvas sāpe reizi jau atstāja kaut kādas sekas arī mūsu ķermenī, saprotams. Un jā, tad jau mēs atgriežamies pie tā visa atkal, kā dzīvot, lai galva nesāpētu uz dances. Tas apaļais, kur ir iekļauts viss, kur esmu es, mana ģimene, tālāk jau ir sabiedrība, tālāk ir darba dēvējs, visi pārējie iesaistītie, tad visas aktivitātes un tā tālāk. Kā tā mājās, teiksim, es vienkārši iedomājos, pirmkārt, tas, ka tu tā kā izstāsti, ja, ka tev, teiksim, nu, jāizslēdz gaismas, piemēram, manā variantā tas ir skaņas, es tiešām slēdzu visu ārā, man ļoti traucē televizors, nezinu, rādio, mūzika, loks vaļā vai kaut kas tam līdzīgs. Vai pie mašīnas stūrs braucot ir ļoti grūti, teiksim, pat ja tas ir vakarā. Visas tās tālās gaismas tuvās, kas mašīnām ir. Kā tajā situācijā es lasījusi, kā bērniem var pateikt, nu viņi tāpat trokšņo. Kā par to tiek galā? Nē, man nav tāda opcija pilnīgā tumsā klusumā, tas jau vispār pilnīgi ir izslēgts. Man ir ļoti labi, ja man atļauj tā kā pagulēt, es esmu viena savā telpā, tur skaidrs, ka noteikti kāds ienāks, kaut ko pajautās, vai nezinu, vai samīļos, vai tas būs, tas jau ir skaidrs, jā. Ar to man tā kā jau ir labi, es nemaz tur tā kā nesapņoju, ka man būs tums un klusums un uz pieras augsta vielas, tas, protams, būtu forši, bet man jau pietiek ar to, ja man pats svarīgākais ir, lai es varu pagulēt vienalga cik, bet lai es tā kā iemiegu. Ja man nav tā traki lielā lēkuma, par ko es stāstīju, kas man tā kā miegā, nu, rasties, kur grūti nokupēt, tā ir lielāko varbūtību, ja es esmu aizmikusi, nezinu, kāpēc tieši tā aizmikšana, bišķi pagulējusi, tad es pieceļos jau ar skaidrāku galvu, un tad, jā, tad es jūtu, ka tā lēkuma samazinās. Bet tad, kad ir tā lielā lēkme, kas ir reti, kad viņa naktī ir sākusies, tad gan nepalīdz ne miegs, un tā kā piecelies, liekas, vēl ir sliktāk un tiešām mocies visu dienu. Bet tādas lēkmes tiešām man ir ļoti, ļoti reti, kad ir uz tām 10 ballēm, bet kaut kādu pusgadā reizi jau uznāk. Un tiešām ir tā, kad skaiti minūtes, stundas, pat neko neskaiti, jo tu nevari padomāt, jo tev tā pulsē vienkārši galva, kad grūti ir domāt. Nu, ar iecimtību, jā, noteikti, nezinu, es izgāju izmeklējumu, tam jūgam cauri, cik daudz ir izmeklējums iestakīgi veikt, lai pārliecinātos, vai tiešām nav nekādas novirzes. Nu, jā. Cik dzirdu, nekad nevienam nekas arī nav izmeklējumos pierādāms, redzams. Pēc ar tu teici, ka tie cilvēki jau bieži vien nesaprot un ir ļoti labi, ka tev tā diagnoze diezgan ātri tika uzlikta.
Nē, man tā diagnoze tieši tika ļoti vēlu uzlikta. Es bija diagnostika tikai vasarā. Pēc tam es tā dzīvoju patiesībā ar nepareizu diagnozi. Bet līdz ko es aizgāju pie galvas sāpju ārsta, neirologa galvaloga, uzreiz bija migrēnas diagnoze. Un interesantākais ir tas, kad man tieši pēc klīnikas daktori pateica, ka man ir migrēna un pat negribēja veikt nekādus izmeklējumus, jo man viņi tika anamnēzē veikti, magnētiskā rezonanse, angiogrāfija, un tā kā atkārtot, viņi saka, ka nav vajadzība, un, pietiek ar to klīniku, principā, ja uz triptāniem labi reaģē galvas sāpes, attiecīgi tā ir migrēna. Tur tiek ņemti vēl visādi dažādi faktori, bet, tas ir viens tāds, kas man ienāca prātā. No terapijām tu esi kaut ko mēģinājis, kas ir bez zālēm? Ko tieši domā dzīvesveidu korekcijas? Varbūt ne tikai, tu teici skriešana, tā kā fiziskās, tās nodarbības. Peldēšana, tu saki, ka gluži nē, vai ir vēl kaut kas, teiksim, šī te akupunktūra, meditācija, joga, kaut kas tāds? Jā, es esmu tieši nesaistībā ar galvas sāpēm, bet vispār pēdējā gada laikā, kā jau es sākumā minēju, es tā kā mainu savu dzīvi tagad šobrīd un mēģinu savu dzīvot tādā lielākā harmonijā ar sevi. Mēģinu visu darīt mierīgi, nosvērti, ieklausīties savās sajūtās, un es, protams, nes līdz kaut kādu veidu meditācijas. Tas ir darbs ar psihologu, tas ir vispār pārdomas par to dzīvi, par kādiem cēloņiem, sekām, par cilvēkiem sev apkārt, tā ir pievēršanās arī, sportam un vispār fiziskām aktivitātēm. Tas jau viss kopā veido tādu kopumu, kas veido to ikdienu un dzīvi. Jo agrāk es varēju skriet, darīt, negulēt, visu pēc kārtas, tad vispār, pa naktīm mācīties, tad vēl pastrādāt, un nebija nekāda vaina. Tagad ir savādāk. Tagad es esmu tā kā nolikusi sevi pirmajā vietā, jo saprotu tikai to, kad es būšu laimīga, es būšu vesela, tad arī apkārt man cilvēki būs laimīgi, jo, viss jau sāks ar mani. Cik es labi jutīšos, tad tik es spēšu pārējiem dot. Jo tā kā daudz cilvēku no manis ir atkarīgi, daudz ir domāti tie daudzi bērni, tie 3 bērni, bet man ir svarīgi, lai es justos labi, lai es justos apmierināti ar sevi, lai es kaut kādā mērā varētu arī sevi realizēt kā sieviete, un tas jau viss tālāk arī aiziet. Jā, tas minēja tās studijas un darbs, tā jau, man liekas, ļoti liela pārslodze. Ļoti daudziem arī migrēni sākās tieši tad, kad sākās skola, 1. klase, tā no bērnu viedokļa. Tad man arī liekas, tā ļoti, mēs reāli izteikam tajā visā, ka tas ir, tāds dzīves ritms, kad tu teici, tur mācīties un strādāt vakaros, jābūt tam atpūtas mirklim. Interesanti arī doktori iezīmē, ka varbūt arī kaut kas uz hormonālām izmaiņām, jo man visās grūtniecībās ir novērots tas, ka pirmajā trimestrī man ļoti, ļoti sāva galva. Gan jau arī tur emocionāli ir tās milzīgās bailes, kā tik nesākās migrēna, es jau nevaru dzert nekādas zāles. Es pieļauju arī tas. Un tālāk jau, kad 2., 3. trimestrī man vispār beidzās galvas sāpes, un viņas praktiski nav līdz bērnu dzimšanai. Tad, kā piedzims bērniņš, tad atkal man viņas sākās. Šo es arī ļoti pētīju un prasu, kad tad mainās un kas notiek. Un tad, laikam reti, kad es esmu lasījusi, bet ir bijis, kad pēc grūtniecības un tā, kad bērniņš piedzimst, tad it kā mazākās migrēnas, bet tas ir baigi reti. Ir, kad menopauze, un tad arī, ko tad tu gaidi, līdz 60 gadiem gandrīz. Un krustmāte man arī tā teica, kur tā kā sirkst ar galvas sāpēm, viņi arī visu mūžu bija tā kā galvas sāpes, viņi saka, ļoti bieži vairākas reizes nedēļā sāpēja, un tagad principā arī ir sevi pārgājušas. Jā. Super recepte nav. Jā, tieši tā. Super tablete nav. Katrs meklē savējo, tāpēc ir svarīgi darbs ar sevi, ja pats tā kā neredz no malas varbūt kaut ko, tad var iet pie psihologa, kas var piekoriģēt un saprast, un tad jau šķetināt to mazo kamolīti vaļā un skatīties, kas ir tās adatiņas, kas tev traucē. Es vienmēr teiktu, kā, kad tu esi nomocīts, piemēram, ar tām kroniskajām galvas sāpēm, tev tur ir darbs, māja, bērni, vispārējais. Kad citiem nav jau spēka vairs tur analizēt, lasīt, domāt, mēģināt, kā mēģina vienu nesanāk, un tev slēgtā ticība viss zūd. Jā, lai pie psihoterapeita, teiksim, strādātu 2 gadus, es neteikšu, ka man super
super palīdz, jo reizēm tu pat šķetini tādas sāpīgas un grūtas lietas, un tas varbūt pat vairāk to stresu uzdzen. Jā, tā ir. To arī vienmēr saka, tas ir grūts darbs, tas nav tā aiziet un pakļāpat, cik šodien zāle zaļa un tā tālāk. Tas ir jāizdzīvo kaut kādas, izjūtas, ka mēs esam gājuši cauri, lai saprastu, kur mēs esam tagad. Kā priedzimtību, teiksim, tu tā kā pēti, tā nav nedaudz bail skatoties, kad arī taviem bērniem varētu būt migrēni, teiksim, pēc 1. klases, ka kaut kas parādās. Vispār arī man ārstējušies ārsteica, lai pievērš tam uzmanību. Un es nevarētu teikt, kad ir bail, bet jā, mana tā kā krusmeitiņa arī viņai ir novērotas biežas galvas sāpes. Un tagad varbūt kāds nezina, kad var minēt to, ka Bērnu Klīniskā universitātes slimnīcā ir atvērties galvas sāpju kabinets, kurš tad konsultē šos bērnus ar galvas sāpēm, un tur var vērsties pēc palīdzības. Un jā, un man dēlam arī tā kā ļoti reti, bet kaut kad ir bijuši galvas sāpes. Es arī iedomājos, protams, kad kaut kāda cerība ir, kad tas tā kā nebūs, jo mums tā kā ģimenē tieši tas ir novērots visām sievietēm. Un arī krusmeitiņai, tā kā manai, tā kā skatos, tā kā jācer, ka varbūt pa vīriešu līniju mazāk tas pārmantojas, maz cerība. Ja nē, tad attiecīgi man ir tāds informācijas jau apjoms, kur es zinu, kur var vērsties laicīgi pie palīdzības, kam jāpievērš uzmanība un tā tālāk. Bet, protams, jau es arī bez tā visa pēc tām galvas sāpēm skatos, lai bērniem ir nodarbi balanss, lai gan manēji ir tādi diezgan noslogoti ikdienā ar arī pulceņiem bez mācībām. Es tomēr skatos, lai ir kaut kāds brīdis, kad viņi vienkārši atpūstos, lai viņam brīdis būt bērnam, lai viņš var atpūsties, spēlēties, un tas jau pats svarīgākais ir bērnībā. Un tad es ceru, ka tas viss arī tā kā nesīs to līdz, kad viņiem nebūs ar šo te negribu teikt slimību, ar šo te tā kā jāsadzīvo. Jā, stereotips bieži vien ir, kad slimo tikai sievietes, un tādiem žēl nav, tie vīrieši ļoti tās emocijas apslāpē. Tās hormonālās darbības viņiem arī ir. Kaut kas ir. Bet man liekas, ka vīrieši nevēršas pēc palīdzības. Viņi riktīgi sēž uz medikamentiem, kad sāp galva, iedzer zāles un visu tā arī dzīvo. Principā kā es pati līdz šī gada vasarai. Ja ibumetīns palīdz, tad jā, ja viņiem tā nepalīdzēs, tad jau būs jādomā. Jā. Man gan laikam ir 2 vīrieši intervijās bijuši. Man ļoti liels prieks, ka viņi to ir pārvarējuši, ka viņi arī iet pie ārstiem, ka viņi to diagnozu iepazinuši un darbojās. Tā kā cenšos laiku to mītu apgāzt. To mēs vēl negrunājām. Vai ne? Jā. Principā, jā, medikamenti, dzīvesveids, paša sajūtas. Un viss jau kopā tas arī darbojas. Jā, es nezinu, kā tagad visiem ir, jo tā kā tu minēji šokolādes, sies, vīns, tas ir tiešām tā, kad uzreiz. Jā. Es laikam neesmu mēģinājusi neko, tā kā es nevarētu izslēgt, man ļoti garšo saldumu, pierādīt, ka viņš neēda, bet es biju uzķērusi enerģijas dzēriens, kas ir ļoti, ļoti slikti savā ziņā, jo tā kā man sāpēja 3 reizes nedēļā, tā kā es viņu diezgan daudz tādu dzeru. Palīdzēja, bet tā ir tāda atkal otra galējība. Ja tu zini par salfadīnu, tad līdzīgi mēs tās vielas nevaram lietot. Jā. Tā ir, katram savs, tāpēc tas ir jāizdzīvo un jāsaprot. Protams, ir ļoti labi arī paklausīties pieredzes stāstus vai kādam pajautāt, kā tev bija. Un tad izdarīt kaut kādas secinājumus, varbūt man pamēģināt to, varbūt tev tas palīdzēja, varbūt man arī palīdza. Tā ļoti labi. Man ļoti patīk, ka viņa ir izvērtusies tik liela. Un tās pieredzes līdzīgas un ieteikumi. Man ļoti liels prieks, ka, teiksim, par magniju, jau visi zina. Jā, tā ir tā vieta, laikam, kur tiešām saprot. Un kaut kā es pat novēroju tās dienas, kad uzrakst man arī šodien, liekas, kāpēc tā sakrīt. Jā. Un tas to arī saka neirologi, ka principā, kad viņi arī jūt, kad ir kaut kas tā kā osmotiskais spiediens gaisā mainās, kad arī nodaļās sarodas vairāk pacienti. Tā kā arī starp mums tas ir vērojams. Ko?
Es to laikam teikšu lielu paldies, ka neatņēmu laiku. Jā, paldies tev arī. Ceru, ka kādam noderēs. Galvenais, ka mums pašām nedaudz jāsako līdzi. Man ļoti patika, jo tu tā ļoti sistemātiski pieeja visam. Man likās, ka tev jau tur tā kā plāni konkrēti viss ir sadalīts. Tas jau tā pieminēju. Tas ir tāds mans dzīvesveids. Pedantisms ir visā, ko es tā kā mainu. Tāda ir arī. Es šodien secināju, kad es šodien biju tā kā trēniņā. Man bija kārtīgs trēniņš, pēc tam vēl kardio trēniņš, jo es vēl pēc tam pie trenera aizgāju izstiepties. Un tas izstiepšanās brīdis bija tāds, kur es tiešām varu relaksēties, tikai un vienīgi stiepšanās. Un es jau esmu atgulusies tajā pozā, kad man ir jāatslāpst un jāelpo. Un es secinu, kad es savā prātā atkal domāju, kāpēc treniņi jāiet, man es pārīšu buljonu, man vajag burkānus, sīpoles, ķīploks. Es domāju, tu bāc, viss jāizslēdz domas un tā kā jāatver mirklis un jāvar atpūsties. Un jā, un par to arī tieši manā gadījumā ir stāsts, kad ir jāļauj un jāvar atslēgties gan prātam, gan ķermenim. Prātu, man liekas, šobrīd es tā nejūtu cauri, kad visgrūtākais ir galva. Nevienas zāles, neko tā tas neatslēdz pilnībā. Tas ir visgrūtākais apstādināt to mirklī, uz to tikko tu jūti, ka tev tā doma iezogās, jā. Forši, paldies tev. Labi, tad jauka diena. Jā, sagaidam jauno gadu. Jā, mierīgi, bez sāpēm. Jā, lai nākamajā dienā viegli. Jā. Labi, paldies tev liels.